Nacionālajā ziņu aģentūrā Leta izskanējusi ziņa, ka tieši Lūznavas profesionālā vidusskola varētu būt vieta, kur izmitināt bēgļus no Eiropas nometnēm, nepatīkami satraukusi skolas kolektīvu, vēl jo vairāk, ka viņi to uzzināja tikai no interneta. Mūsu kolektīvam šī informācija bija ļoti satriecoša un nepatīkama. Mums jau principā pietiek tādu sasteigtu lēmumu, kas bija attiecināms uz skolu apvienošanu, jā, kompetenci centru izveidošanu. Tas arī nebija normāli, kad sešas skolas, piemēram, apvieno vienā. Vajadzētu tos bēgļus izmitināt tādās krājbanku filiālēs, bet nevis skolās, kur jāizglīto audzēkņi, jāmāca viņus strādāt. Lūznavu par piemērotāko vietu bēgļu izmitināšanai minējis tieši Izglītības un zinātnes ministrijas profesionālās izglītības un vispārējās izglītības departamenta direktors Jānis Gaigals, kuru diemžēl vakar neizdevās sazvanīt. Lūznavas profesionālajā vidusskolā jaunieši savu profesiju var iegūt 4 mācību izglītības programmās – būvniecība, ēdināšanas pakalpojumi, autotransports un zivjukopība, kuru var apgūt tikai Latgalē. Skolā nepārtraukti notiek uzlabojumi, lai audzēkņi šeit justos kā mājās. Nesen ir siltināta skolā arējā fasāde, nomainīti logi un tuvākajā laikā tiks realizēts vairāk kā 1 miljonu latu lielais Eiropas Reģionāla attīstības fonda projekts, lai paaugstinātu izglītojamo konkurētspēju darba tirgu. Šeit attiecīgā summa tiks ieguldīta gan uz infrastruktūras uzlabošanu, gan uz aprīkojumu. Tātad būs izrenovēti mācību kabineti, jā, un iegādās tātad aprīkojums attiecīgs katrai izglītības programmai. Un tas ir pats galvenais. Man liekas, ka mums vajag uz šo te uzmanību akcentēt vairāk, lai mūsu izglītojumiem būtu tiešām tie apstākļi sagatavoti tādi, atbilstoši Eiropas prasībām un tieši, lai tā skola būtu pievilcīga gan no ārpuses, gan no iekšpuses. Ir izveidojusies kā ļoti spēcīga skola ar ļoti labu materiālu tehnisko bāzi. Tā ir metāla apstrāde, ir metāla apstrādes ceks ar virpošanas mašīnām, tātad ar frēzmašīnām, urbmašīnām, giljotīnas, metināšanas iekārtas mums ir vismodernākās. Skola atrodas netālu no vēsturiskā Lūznavas mužas parka, kas ir valsts nozīmes kultūrvēstures piemineklis. Vietējie iedzīvotāji un skolotāji ir aizējis, vai bēgļi spētu izprast un saglabāt mūsu kultūras vērtības. Tieši blakus ir skola, bērnu dārs un vispār ļoti daudz jaunatnes un vietējie iedzīvotāji un daudzas ir svētvietas tādas, un tieši mūsu mužas parkā ir tāda svētvieta kā mūsu Madonna, un ka šeit tieks izvietot viņu citas reliģijas. Kaut arī Jānis Gaigals Rēzeknes novada pašvaldībai telefoniski esot noliedzis, ka esot šādu informāciju kādam devis, skolas kolektīva bažas pagaidām nav kliedētas, jo ar viņiem profesionālās izglītības departamenta direktors vakar tā arī nav sazinājies.